Jau ilgāku laiku daudzdzīvokļu namu iemītnieki meklē risinājumu piegražotajām kāpņu telpām, kurās visbiežāk pie pastkastītēm mētājas nevajadzīgās reklāmas lapas un bukleti. Sijā Jēkabpils pakalpojumi kopš šā gada aprīļa eksperimentālā kārtā Bebru ielas mikrorajona mājās izvietojas reklāmas savākšanas urnas kartona kastes, kas saņemtas no sadarbības partnera Zaļais punkts. Sākumā baidījāmies, kā iedzīvotāji šādu domu uzņems, taču jāatzīst, ka līdz šim neviena no kastēm nav aizdedzināta vai citādi sabojāta. Tik kāds ļoti centīgs iedzīvotājs reiz vienu kasti bija aiznesis līdz atkritumu konteineriem, stāsta Sijā Jēkabpils pakalpojumi ainavu arhitekte Inguna Avotiņa. Mikrorajonā sastaptie cilvēki atzina, ka pastkastītēs samastās reklāmas lapas un bukleti ir kaitinoši. Man viņa apnikuši līdz kaklam ir, tas reklāmas viss. Man vecais, vecs cilvēks es esmu, man viņas pilnīgi nav vajadzīgas, man nav tik liela pensija, lai es varētu iet pa tiem veikaliem un pirkt. To želājot magazīni, možas dzēt to reklāmu. Kurš grib, var paņemt to reklāmu veikalā un apskatīt, nav vērts piesārņot teritoriju. Un ir jāekonomē papīrs, jo tā taču ir mūsu daba, mūsu meži. Tomēr ir arī tādi cilvēki, kuriem reklāmās paustā informācija ir interesanta un viņu pirkumi, piemēram, pārtikas iegāde notiek pēc reklāmas bukletos publicētās akcijas. Tās, kuras veikalu, piemēram, mani vecāki izmanto un es pati nelasu. Es tikai dažas izmantoju tās, kuras man interesē, pārējās es vienkārši metu ārā. Mani vecāki arī īpaši viņas neizmanto tikai no pārtikas veikalu produktiem. Un mums pārsvarā arī visa māja gandrīz viņa vienkārši sametā uz grītas un tad tur tā arī stāv. Manuprāt, man liekas, ka tās, kuras nelasa, tās nevajag. Tā kā mēs to, lai paliek tikai tās no veikaliem. Pat labam Bebru ielas mikrorajona daudzdzīvokļu namu kāpņu telpās izliktas apmēram 60 kartona kastes, taču interesi par nevajadzīgo reklāmu lapu un bukletu savākšanu kartona kastēs izteikuši iedzīvotāji arī citos Jēkabpils pilsētas mikrorajonos. Aiga Kuzmina, Jāzeps Brencis, Vidusdaugavas televīzija.